esmu es ar savu mazo draugu ēzelīti. Vai laikam smieklīgi tas izklausījās? Maziņš taču esmu es. Mums tā gadījās neliela ķibele. Es ar ēzelīti biju nedaudz apsvers. Lai atnācīs ceļotos aizgājām pie meža tantuka pēc zālītēm. Kā par nelaimi viņai sajūta visas zāļu pudelītes, un viņa mums iedeva nepareizo pudelīti. Labi gribēdami izdzērām tantuka dotās zālītes, un redziet, nu kas sanāca. Es paliku maziņš, bet ēzelīts liels. Tā nu mēs staigājām pa meža stiliem. Kad es biju liels, es ēzelīti aizstāvēju un nesāju uz rokām. Bet tagad ir otrādi. Es sēžu ēzelītim mugurā. Kādreiz, kad mēs gājām pāri meža brikšņiem, ceļu ēzelīti mācdzīvoja es. Un viņš man dusmās visu laiku teica, vai esam jau klāt, vai esam jau klāt. Un es viņam atbildēju, ēzelīti, es tevi saspiedīšu kā mazu blūzi. Tagad, kad mēs ar ēzelīti ejam pa meža brikšņiem, es viņam sēžu mugurā un visu laiku prasu, vai esam jau klāt, bet ēzelītis man atbild. Sorry, Šrek, tagad es esmu liels un tu esi mazs. Tagad es tev varu samīt kā mazu blūzi. Mīļie ļaudži, palīdziet mums atrast meža tantuku ar savām zāļu pudelītēm. Mēs gribam būt tādi, kādi bijām.